Svēto rakstu lasījums ir no Lūkas evaņģēlija 12. Nodaļas. Nebīsties, tu mazais ganām pulciņ, jo jūsu tēvam labi paticis dot jums valstību. Pārdodiet savu mantu un izdaliet žēlastības dāvanās. Dariniet sev naudas makus, kas nenodilst, neizsīkstošu mantu debesīs, kur nedz zaglis tiek klāt, nedz kodas to sagrauž. Kur ir jūsu manta, tur būs arī jūsu sirds. Tie ir svēto rakstu vārdi. Pateicība Dievam. Nebaidies, tev ir paredzēts ievēlējums Vai nav jauki dzirdēt šādus vārdus? Un apmēram tāda sākumā liekas pirms brīža dzirdēto Jēzus vārdu nozīme. Cilvēkiem, kuri ir vai varbūt jūtās kā mazais ganām pulciņš šajā lielajā sarežģītajā pasaulē, Jēzus saka, nebaidieties. Dievs vai tēvs ir jums devis valstību. Viņam ir lapaticis jums to dot. To sen sludināto, to praviešu sapņoto un redzēto piepildījumu un laimes pilno īstenību, ko mēs saucam par Dievu valstību. Starp citu ir cilvēki, kuri uzskata, ka tieši tā ir kristietības būtība. Ne tik daudz mainīt kaut kā šo pasauli, pat ne arī tik ļoti censties kaut kā tiešām dzīvot labāk vai būt labākam cilvēkam, bet zināt, ka mums pieder mantojums debesīs. Nu, kaut kā mēs nodzīvošam šo dzīvi, bet ja mēs paliksim uzticīgi Kristum, tad mums pienāksies balva par to, ka mēs esam viņam ticējuši. Un tas būs šis debesu mantojums. Kristietība ir tāda kā ieejas karta tajā lielajā debesu banketā vai mielastā. Un tomēr šo vārdu varbūt dziļākais saturs atklājas tad, ja mēs rūpīgi ieklausamies arī tajā, ko tālāk Jēzus saka. Un viņš saka diezgan nopietnus vārdus. Viņš saka, pārdodiet savu mantu un izdaliet žēlastības dāvanās. Dariniet sev naudas makus, kas nenodilst, neizsīkstošu mantu debesīs, kur zaglis netiek klāt, nedz arī kodas to sagrauž. Kur ir jūsu manta, tur būs arī jūsu sirds. Dzirdēt, ka mums pienāks mantojums, ir patīkami. Bet dzirdēt, ka mums tagad ir jāpārdod savu mantu un jāizdala tā nabagiem, tas varbūt nav vairs tik patīkami, vai ne? Varētu pat jautāt, kā tik pretrunīgus teikumus salikt kopā. Kaut gan, varbūt tie taisni paskaidro viens otru. Jo, ja jūs tā ievērojāt, Jēzus runā par ļoti interesantu tēmu. Viņš faktiski runā par kādu metodi, kā mēs varam savu mantu nogādāt debesīs. Viņš saka, ja mēs dodam žēlastības dāvanas, tad tādā veidā mēs darinam savu makus, kas nenodilst, un mēs uzkrājam mantu debesīs, kur zagļi un kodas netiek klāt. Lūk viens veids, kā tu vari lietas pārcelt no šīs realitātes tur. Un tad mēs varētu jautāt atkal, kā mums to saprast. Vai Jēzus grib sacīt, ka Dievs rūpīgi sako līdzi visiem mūsu darījumiem, un ja mēs kaut ko labu izdaram cilvēkiem, tad mums tūdaļ tajā debesu kontā parādās kāda papildu summa, tajā mūsu makā, tur, tajā pasaulē. Tā ir, kā viņš sacītu, uzvedieties labi, tad Dievs
jums bagātīgi samaksās. Bet redziet, ja runa ir par algu, tad kāpēc sākumā Jēzus runāja par valstības došanu? Jo, kā jau sacījām, valstību nodod mantošanas ceļā, vismaz Jēzus laikā. Tā ir sava veida dāvana. Un starp citu citādi jau nebūtu vērts viņam sacīt, nebīsties mazais ganām pulciņ. Jo, ja viss mums pašiem vien ir jānopelna, tad jau ir jāsāk taisni baidīties, vai mēs to spēsim, nevis jāļaujas mieram par to, ko Dievs mums ir devis. Jā, kā mums to visu saprast? Un man šķiet, ka atslēga, lai mēs to saprastu, ir vienā no pašiem lielākajiem pārpratumiem visā kristietības vēsturē. Kristietība ir bijis tāds šaurs ceļš daudzajādā ziņā, un viens no tiem aspektiem ir, ka kristietība iet šauru ceļu starp diviem aplamiem priekšstatiem par Dievu valstību. Kur viens grāvis, protams, ir sacīt, ka tā ir tikai tāda iedoma, un patiesībā ir tikai šī taustāmā materiālā pasaule. Ne par kādu garu runāt nav jēgas, jo tas patiesībā ir nu, tāds cilvēku izdomāts veids, kā piesekt savus intereses. Un savukārt otra galība vai grāvja otra puse ir, ka Dieva valstība mums sāk likties kā kaut kas it kā ļoti konkrēts, bet vienlaikus tāls no šīs pasaules. Nu, proti, mēs ticam, ka Dieva valstība ir, bet mēs runājam par viņu tādos izteikti ārējos, cit pasaulīgos vai viņu pasaulīgos terminos. Un savā ziņā tam ir labs pamats, jo Bībele patiešām runā par to, ka mēs šobrīd dzīvojam grēkā, iegrimušā pasaulē, pasaulē, kurā ir daudz netaisnības, daudz ļaunuma, bēdu. Un patiešām mēs tiekam aicināti ieiet vai meklēt ceļu, lai ieietu Dievu valstībā, tajā citā pasaulē, kur valda mīlestība, patiesība, miers un taisnīgums. Tās ir divas tik atšķirīgas dzīves un pasaules izjūtas. Un tad tiešām ir liela iespēja sacīt, ka runa ir par diviem pretējiem poliem cilvēka pieredzē, ka viena ir šī pasaule, kuru mēs šobrīd pazīstam, bet tad, acīm redzot kaut kur citur, mazliet paralēli, ir kāda cita īstenība. Viena ir tā, kurā mēs šobrīd dzīvojam, bet citā līmenī ir tā otra pasaule, kur ir debesu svētlaime, mīlestība un gaisma. Un mūsu uzdevums ir pāriet no vienas otrā. Un tad mēs saprotam, ka kaut kā fiziski mēs to šobrīd izdarīt nevaram. No acīm redzot, mēs varam garīgi piederēt šai citai pasaulē. Un tad mēs domājam, kā gan tas varētu izpausties. Un beigās mēs nonākam pie tā, ka tā piederība ir šis lielais apsolījums, ka reiz mēs tur nokļūsim. Ja vien mēs, kā cilvēki saka, ticēsim Kristum. Un tad kristietis dzīvo savu visnotaļ parasto, piedodiet, grēcīgo dzīvi, nekā īpaši jau nemainīdamies, bet viņš zin, vai drīzāk lūk tic, ka viņam pieder arī tā otra valstība. Un tad, kad es nomiršu, tad es nonākšu debesīs. Un tur viss būs labi. Tur viss būs patīkami, skaisti un ērti. Bet šobrīd man ir vienkārši jāpaciešas. Un pats galvenais man ir jāsaglabā ļoti skaidra lojalitāte Jēzum, jo viņš ir mana vienīgā iespēja, lai šajā citā valstībā varētu nonākt. Lūk, šādi vai līdzīgi, ļoti konkrēti, bet zināmā mērā arī ļoti materialistiski, ja jūs tā padomājat, materialistiski priekšstati par Dievu valstību, ir dziļi iesakņojušies mūsu prātā. Un tieši tāpēc mēs tik slikti uztveram Jēzus pasludinājumu pirmos vārdus, ko bieži vien esam jau pieminējuši. Kur atceraties, Jēzus sacīja, mainiet savu domāšanu. Dieva valstība ir klāt, viņa ir šeit.
Mēs gan, protams, atkal tajā grāvī dzīvodami tos vārdus labprātāk tulkojam mazliet savādāk. Mēs sakam, atgriezieties no grēkiem, jo Dieva valstība ir tūklāt pienākusi. Un tā sajūta atkal ir, ka aicinājums ir labi uzvesties, lai tad mēs īstajā brīdī varētu iziet caur durvīm un iemantot to, kas mums ir paredzēts. Bet Jēzus saka kaut ko mazliet citu. Viņš saka, metanoietē, mainieties, mainiet savu uztveri, mainiet savu domāšanu. Dieva valstība ir nevis tur, nevis tad, bet ir piedzīvojama jau tagad. Tas ir, citiem vārdiem sakot, nevis domāšanas maiņas iemesls, bet saturs. Nevis mums ir jāmaina domāšana tāpēc, ka tulīt mūsu dzīve beigsies un mums būs jāatbild uz jautājumu, kur mēs tālāk paliksim, bet tas veids, kā mēs mainam domāšanu, ir, ka mēs saprotam Dieva valstību. Ir šeit, klāt, mūsu vidū, šajā pašā brīdī pieredzama un piedzīvojama. Ar to es gribu pasvītrot, ka Jēzum ieiešana Dieva valstībā nav jautājums par pārvietošanos uz kaut kādu citu pasauli vai kaut kādiem slēptiem realitātes līmeņiem, bet tas ir stāsts par citādu veidu, kā uztvert un pieredzēt savu dzīvi kopā ar cilvēkiem un ar Dievu. Stāsts ir par pārēju vienā citā dzīves izjūtā, citādā pasaules redzējumā. Un jā, tas ir kā diena pret nakti. Tas efekts, kas ar cilvēku notiek, ja šī lieta pie viņa norisinās, ir patiešām satriecoša. Cilvēks pavisam reāli sāk justies, sāk domāt savādāk, sāk savādāk rīkoties. Un tad arī ļoti praktiskus efektus vai augļus nav ilgi jāgaida. Viņa dzīve reāli izmainās. Bet tās ir sekas šai garīgajai pārmaiņai, kas cilvēkā ir notikusi. Tātad vispirms mēs garīgi ieejam šajā valstībā, un tad šī valstība sāk praktiskā veidā un līmenī pie mums izpausties. Un nevis otrādi. Mēs kaut kā ieejam citā valstībā, tādi paši, kādi esam, un tad nu, mēs kaut kā mēģinam tur pielāgoties. Šeit es gribētu arī ļoti uzsvērt, ka tad, kad es runāju par domāšanas un uztveres maiņu, stāsts nav, piemēram, par kaut kādām, piedodiet, halucinācijām vai kaut kādu pašiedvesmu. Jēzus nerunā par kādu īpatnēju apziņas stāvokli, kur pēkšņi man sāk likties, ka viss ir labs, viss ir skaists, viss ir patīkams. Nē, nē. Koki, vēl ar vien ir koki. Ļaunums, vēl ar vien ir sāpīgs. Bet tieši tas ir tas neparastais, ka cilvēka skatījums uz lietām var būt pilnīgi savādāks, arī tad, ja viņš redz, tieši to pašu, ko līdz šim un ko citi cilvēki viņam līdzās. Viņš redz nevis sapņus un fantāzijas, nevis izkropļotu realitāti. Viņš redz šo realitāti, bet uzlūko to savādāk. Jo izrādās, ka pasaule, kādu es to uztveru un pieredzu, ir atkarīga arī no manas interpretācijas par to. Pie tam ne jau tikai prāta līmenī. Iedomājieties, cik jocīgi, tas, kāda ir tā pasaule, kurā es dzīvoju, ir atkarīgs ne tikai no pasaules ap mani, bet no tā gara, kas mīt manī. No manas pieejas, no manas uzmanības veida vai centra, caur ko tad es visu esošo tveru. Un tāpēc Jēzus ar to sāk. Viņš saka, mums nav jēga gaidīt pārmaiņas no ārpuses. Mainiet savu domāšanu, mainiet savu uztveri. Pacelieties pāri tam, kā līdz šim jūs lietas redzat un saprotat.
No tā viss ir atkarīgs. Tas ir sākums un gals. Jo tas, kurš to ir piedzīvojis, no vienas puses jau ir iegājis Dieva valstībā. Bet no otras puses, tas, protams, ir sākums tam, lai šī Dieva valstība kļūtu arī redzama, jūtama tiem, kas varbūt pat dzīvo vēl vecajā uztverē. Jo viņi vienkārši redz, ka cilvēks rīkojas un uzvedas savādāk. Jēzus, piemēram, ļoti skaidri to parāda, ka daudzas Dieva baušļus ne tikai nav iespējams īstenot, tos pat nevar īsti saprast, ja nav mainījusies mūsu uztvere. Kā gan, lai mēs spētu viņa kalnas prediķi īstenot, ja mēs turpinam skatīties viens uz otru ar egoistiskām un šaurām acīm? Un lūk, kad Jēzus šeit saka, nebīsties ganāmais pulciņ. Dievam ir lapaticis jums dot valstību. Tad saskaņā ar šo kopējo Jēzus vēsti, ko mēģinājām iezīmēt, stāsts nav par to, ka Dievs mums ir sagatavojis mīkstus spilvenus tur debesu dārzos. Varbūt tā arī būs, bet šobrīd par to nav runa. Stāstīja kā reizi par to, ka Jēzus saka, Dievs valstību ir iedevis jums. Tas nozīmē, ka mums viņa ir piederoša, pieejama, piederīga. Šeit viņa ir. Cilvēkam ir dota iespēja šo valstību piedzīvot un līdz ar to piedalīties arī tās veidošanā. Ja mēs šo vienu teikumu šovakar dzirdētu, ar to pietiek. Nebaidies, Dievs tev ir iedevis savu valstību. Tā pieder tev. Tev nav viņa jānopelna, tev nav viņa jādabū. Viņa tev ir. Un tad mums gribas sacīt, kā, kādā veidā, par ko mēs runājam, kā tad mēs varam veidot šo valstību kopā ar Dievu. Nu, tā jau ir tāda nākotne, bet ne jau tagad. Kādā veidā tad tā ir mūsu rīcībā? Kā, lai mēs izmainam savu domāšanu? Kā tad, lai mēs nonākam līdz šai pieredzei, ka mēs jūtamies kā Dieva valstības mantinieki un dalībnieki, nevis kā nabadziņi, kuriem nekā nav, un kuriem bieži vien tieši tāpēc gribās citam citu mocīt, ka mums tāda sajūta, ka mums vismaz kaut kas ir no tiem citiem jādabū un jāizspiež, jo savādāk nebūs nekā. Jā, ko Jēzus īsti grib mums pateikt? Un atkal man liekas atbilde ir pašā tekstā, jo, kā jau minēja, Jēzus runā par konkrētām metodēm, ar kuru palīdzību, piemēram, nauda tiek pārcelta no vienas pasaules otrā, no zemes debesīs. Kā tas notiek? Kā tas ir, ka vienā brīdī nauda, ko es turu rokās, ir šeit un ir piederīga šai pasaulē? Un nākamajā brīdī viņi ir piederīgi Dieva valstībai. Kā viņi tur nokļūst? Sadedzinot tā, ka viņas dūmi uzkāp debesīs. Nē. Jēzus saka, tas notiek tad, kad tu atver savu sirdi žēlastībā un sāc to, kas ir tev dots, lietot, lai darītu žēlastību. Tanī brīdī tas spēks, kas ir tavā rīcībā, sāk darboties pilnīgi citā līmenī un veidā. Valstība kļūst redzama. Un mēs sākam justies un izskatīties pēc Dieva bērniem. Kāpēc? Tāpēc, ka Dieva valstība ir žēlastības valstība. Tā ir dzīve, kāda rodas no žēlastības un caur žēlastību. Dari labu, esi dāsns, un tu kļūsi bagāts. Tu pļausi prieku.
Nu jā, tas ir viegli pasakāms, bet grūti izdarams, vai ne? Jo mēs jau neesam pieraduši tā domāt. Tā mūsu domāšana galīgi nav tāda. Mēs esam pieraduši domāt, ka ja nauda man kļūst mazāk, tad es esmu nabagāks. Ja nauda man ir vairāk, tad es esmu bagātāks. Tāpēc, ja es atdodu savu naudu tāpat vien, neko nedabūjot pretī, es kļūstu nabags. Bet tas nav loģiski. Zināmā mērā tāpat tiešām ir. Jo nauda ir koncentrēta enerģija. Tas ir spēks, ko vienmēr var likt lietā, vai nu liederīgi vai izšķērdīgi. Tu vari likt šo spēku lietā, lai nopelnītu vairāk naudas. Ja tu gribi, piemēram, kaut ko lielāku izdarīt, tev vajag vairāk naudas. Līdzīgi kā tev ir jebkurā gadījumā jākoncentrē enerģija, lai tu varētu sasniegt lielus mērķus. Tādas viss ir. Bet tas, ko Jēzus mums iemāca, vai grib mums iemācīt? Viņš saka, veltīgi mēs domājam, ka mums ir vajadzīgs nokļūt citā realitātē un citā pasaulē, lai mēs justos laimīgi un piepildīti. Īstenībā stāsts ir par mūsu attiecībām. Un tāpēc atkal un atkal Jēzus mācīja, lieto naudu, lai iemantotu draugus. Nevis izmanto draugus un lieto draugus, lai tiktu pie naudas. Tērē tās lietas, kas tev ir gudri. Investē viņas nevis tajā, lai tev vienkārši pašam it kā būtu vairāk, bet investē to Dievu valstībā, attiecībās, žēlastības pieredzē, bez kuras pasaule tiešām grims tumsā, ļaunumā un atriebībā. Ja vēl savādāk to sacīšu, rīkojies kā bagāts cilvēks, un tu tāds arī kļūsi. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka bagātība ir dažāda līmeņa. Un bagātam būt nevis nozīmē, ka tev ir daudz naudas. Bet bagātam nozīmē būt cilvēkam, kas ar savu naudu var daudz labu izdarīt. Un kādam ir liels maiss, bet izdara viņš tik maz. Tāpēc, ka nepazīst citādu domāšanu. Rīkojies kā bagāts, un tu tāds arī kļūsi, ir tīpaši, ja runa ir par žēlastības klātbūtni tevi. Un šī teksta pēdējais teikums, tam ir tāds lielisks kopsavilkums. Jēzus saka ļoti interesantus vārdus. Viņš saka, kur ir jūsu manta, tur būs arī jūsu sirds. Un šeit atkal parādās pavisam īpašā Jēzus gudrība un uztvere. Jo redziet, vai tā nav tā, ka mēs atkal parasti domājam otrādi. Mēs parasti pat sakam tā, ka tur, kur cilvēkiem būs klāt viņu sirds, proti, kas viņiem liksies svarīgs, tam sakos arī nauda, jo to tad cilvēki būs gatavi atbalstīt. Vai ne? Bet Jēzus saka pilnīgi otrādi. Viņš saka, nevis kur būs tavs sirds, tur tu dos arī naudu. Viņš saka, nē. Tur, kur tu gribi, lai ir tava sirds, tur liec savu naudu. Jo kur ir manta, tur seko arī tavs sirds. Tāpēc, ja tu vēlies savu sirdi pārmainīt un to pārcelt Dievu valstībā, proti žēlastības pilnā dzīvē, kur tu uzticies Dievam un esi dāsnis, tad vispirms mācies pārcelt uz turieni savu mantu, jo sirds sekos. Kāpēc? Tāpēc, ka cilvēkam vienmēr gluži dabiski liekas svarīgs un kļūst svarīgs tas, kur viņš ir ieguldījis savu naudu un spēku. Ja es esmu nopircis akcijas kādā uzņēmumā, man pēkšņi kļūst ļoti svarīgi, kas notiek ar šie uzņēmuma akciju kursu, vai ja es esmu nodibinājis kādu uzņēmumu, man sāk interesēt tā panākuma, vai ja es esmu salabojis kaut kādu soliņu parkā, man sāk interesēt, lai citi to neposte, bet kamēr es neesmu sevi ielicis, man patiesībā ir vienalga, kas ar tiem akciju kursiem vai soliņiem parkā notiek. Iegulde sevi.
tava sirds ies līdzi. Izmantojiet šo principu, ja es saku. Un viņa padoms ir ārkārtīgi interesants un svarīgs. Viņš saka, tēvam ir lapaticis valstību nodot mums. Ja mēs gribam tajā ieiet un justies aizvien drošāki, ziniet, kas mums ir jādara? Mums ir jāinvestē tajā. Jo tas piesaistīs sirdi un pakāpeniski pieradinās mūs pie šīs jaunās lietu uztveres. Praksē tas nozīmē mācīties izmantot katru iespēju, lai cilvēkiem parādītu žēlastību. Un nesāciet ar pašiem grūtākajiem, ar tiem, kas izraisa varbūt spēcīgi negatīvas emocijas. Nē, nē. Investējiet sevi Kristus atklātajā žēlastībā. Dariet labu, mācieties saprast, kas ir svarīgākais. Lietojiet savu spēku, lai padarītu laimīgus tos, kas ir jums līdzās, un nevis otrādi. Un jūs būsiet pārsteigti. Jūs būsiet pārsteigti, ka Dieva valstība patiešām sāk parādīties. Un šī lieta, kas sākumā ir grūta, kļūst aizvien dabiskāk, un kādā brīdī tas nes augļus. Un jo vairāk es esmu investējis, jo svarīgāks man tas paliek, un man vieglāk ir iet tam līdz. Jūs pamanīsiet, cik daudz Dievs jums ir devis, cik daudz jūs varat izdarīt ar to, kas jums ir. Un jūs pamanīsiet šīs valstības zīmes aizvien skaidrāk sev apkārt, un tā būs notikusi šī lielā pārēja. Vēl šajā pasaulē, kur mēs jau esam piederīgi tai citai īstenībai. Jo kas ir Dieva valstība? Dieva valstība ir gara caurstrāvota šī pasaule. Valstība mums ir dota, gars mums ir dots. Un mums ir jāuzdrošinās dzīvot tajā, sakojot šim vienkāršajiem un reizē tik patiesajiem Kristus padomam.